Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceres sils no 3. līdz 8. februārim iecerēts šī gada pasaules lielākais ziemas orientēšanās pasākums, kurā vienlaicīgi norisināsies pasaules kausa izcīņa, pasaules juniora čempionāts un Eiropas jauniešu čempionāts. Šobrīd par spīti sniega trūkumam un ziemai tik netipiskajiem laikapstākļiem norit aktīvi sagatavošanās darbi. Gatavošanās jau notika sen jau kopš pagājušā gada, bet, nu, protams, bija cerēts, ka šī brīdī jau mēs brauksim visas trases pa baltu sniegu, bet, nu, šobrīd, jā, situācija ir tāda, ka sniegs ir atlicis tik daudz, cik bija uzražots pirms 10 dienām, vēl nedaudz pleķīts tikai, bet kopumā mežs ir tīrs no sniega. Bet, nu, plānojam distances, marķējam kontrolpunktu vietas, tīram trases un ceram uz ziemas ierašanos. Sacensībām izmantotas tiks Smeceres sila pamattrases, kā arī papildus tām ar sniega motocikla palīdzību izveidots ievērojams šauru trašu tīkls, kura ietveros sportistiem būs ātri jāspēj izvēlēties īsākais un pareizākais no variantiem, lai sekmīgi virzītos pretim finiša līnijai. Distanču garums kopējas plānojas no 80 līdz 90 km. Trase, protams, nebūs vienkārša, jo ir arī spēcīgs reljefs, kalni, kur nebūtu nav vienkārši ne fiziskajā, ne tehniskajā ziņā. Arī sliežu tīklis ir ļoti, ļoti blīvs. Šobrīd sacensībām pieteikušies vairāk nekā 350 labākie ziemas orientieristi, tostarp sportisti no Šveices, Itālijas, Krievijas, Japānas, Skandināvijas un Baltijas valstīm. Latvijas godu sacensībās aizstāvēs 26 sportisti, kuri mērosies spēkiem ar tādām šī sporta veida lielvalstīm kā Krievija un Skandināvijas valstis. Protams, žēl, ka trūk šī sniega, jo tas apgrūtina arī mūsu Latvijas sportista sagatavošanos tieši šīm sacensībām, jo, nu, ja bija cerēts, ka varēs slēpot jau, tad šobrīd notiek daudzie sniega meklējumi, notiek treniņi bez sniega apstākļos skriešanas uz roller slēpēm. Diemžēl šis sagatavošanās process atšķirībā no Skandināviem, no Krievijas, tur, kur sniega apstākļi daudz vietu ir ļoti labi arī šobrīd, nu, ir ļoti sarežģīts un konkurēt būs grūtāk. Jāpiebilst, ka sakarā ar sniega trūkumu pastāv risks, ka šīs sacensības tiks pārceltas uz februāra pēdējo nedēļu. Gala lēmumu organizatori plāno paziņot nevēlākā 22. janvārī. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.